Sveiki, skatītāji! Šis būs video cikla par Pēterbaznīcas atzimšanu 3. video. Pirmajos 2 manis auditorijas viesi bija arhibīskaps Jānis Vanaks, Pēterbaznīcas nodibinājuma vadītājs Štefans Meisners un arhitekts Pēters Blūms. Šoreiz mana auditorija ir arhitektu birojā Arhis arhitekti. Un manas auditorijas viesi būs arhitekti Andris Kronbergs un Anita Šnitko. Un viņi mums izstāstīs, kas jauns ir noticis saistībā ar Pēterbaznīcas atzimšanu. Jā, paldies. Paldies par uzaicinājumu. Tiešām svarīgs projekts. Un mums bija tā laime Arhis arhitektiem un Anita Šnitko un Andris Kronbergs. Mēs strādājam kādu gadu jau, drusku mazāk pa gadu, vai ne? Pie tā, lai Pēterbaznīcai izveidotu tādu tā kā vīziju, jeb skatījumu par viņas nākotnes attīstību. Tas ir balstīts arī tajā apstākļā, ka Latvijas valsts ir noteikusi ar likumu Pēterbaznīcas attīstību un attīstības virzienus, mērķus. Līdz ar to šī baznīcas attīstība nav vairs tikai un vienīgi sakrālā darbība, bet saskaņā ar likumu viņai jāpaplašina darbības lauks. Tātad jākļūst par kultūras baznīcu, par baznīca, kurā visdažādākās norises notiek, konferences, mākslas, izstādes, muzikas, spēlēšana un tā tālāk. Un šis te viss prasa to, ka tai baznīcai ir nepieciešams atsevišķas telpu grupas paplašināt, jeb attīstīt, kas tur šobrīd nav. Piemēram, sadzīves telpas, dažādas tur mākslinieku telpas un vēl visādas lietas. Līdz ar to šī vīzija bija nepieciešama un ļoti jauki, ka mums bija šī iespēja ar to nodarboties. Tas pirmais jautājums ir, protams, par loģistiku. Ja? Tātad, Anita, mēs jau sadzirdējām no baznīcas cilvēkiem, ka tā daudzfunkcionalitāte viņa prasa arī daudz visādas citas lietas, un tā loģistika, kā cilvēki nonāk, ienāk, iziet, lieto to baznīcu dažādos gadījumos, koncertos, lūkšanu laikā vai vienlaicīgi, viņa rada zināmas problēmas. Tātad tur vajadzēja mums, viens risinājums bija meklēt risinājumu ieejas zonai. Vai ne? Nerunājot nemaz par to, ka šobrīd skatu tornis nav pieejams cilvēkiem ar dažādām vajadzībām. Piemēram, ratiņkrēslos vai māmiņām ar maziem bērniem lifts sākās no 3. stāva. Un tas ir šodien nepieņemams. Ko tu teiksi par to? Tātad mēs mēģinājām atrisināt to ieejas zonu, radot šo te liftu, jauno papildus liftu, un radot iespēju visiem nokļūt tornī. Jā, tas bija tas arī primārais uzdevums, ja ir arī esot klāt, kā tie cilvēki, kas tur atnāk, pajautā, kā tad vai jums ir tiešām tikai kājām un uz tos 3 stāvi būs jākāp, un tāpēc mēs uzsākām daudz cilvēku arī pirms mums trenējās, kā tad to risināt, un mēs arī mums bija kādi vairāk kā 6 varianti. Jā, man liekas, ka kaut kāds risinājums ir atradies, un tas risinājums mums prasīja to, ka mums bija jāpārveido faktiski abu ziemeļu un dienvidu kapelu, kas atrodas abās pusēs centrālajiem tornim, tā viņas funkcionalitāte. Respektīvi, tātad jāizveido mazliet ērtāka un daudz veidīgāk lietojama šī ieejas zona. Tas ir viens no tematiem, kas mums liekas labi iznāca. Un tā piebūve, kas ir iecerēta ziemeļu pusē, baznīcas ārpusē, viņi mums vēl nodrošinās to dažādo lietošanas veidu, vienlaicīgo lietošanas veidu, tādu ērtu loģistiku, ja? Ka tie cilvēki viens otram netraucē. Tās turistu grupas, kas nāk, piemēram, netraucē dievkalpojumam, jo viņas var iet pa citām durvīm. Un dienvidu kapela
tā kā pasūtītājs bija arī vēlme, ka viņiem trūksto telpu. Un tad mēs sākām domāt par to, kā tad administrācijā un visas papildu funkcijas, kur arī tās sadzīviskās lietas risināt. Jā. Starp citu, mēs arī jāpiemina arī tā, kas tagad nav risināta, jā, tas tolešu jautājums, kas tagad ir tāds ļoti nērts pašai, var teikt, ka zālē pa vidu, un mūsdienās tas tā kā arī nebija pieņemams, jā. Jā. Kā redzēt to? Sadzīves telpas, tātad mēs attīstījām atbilstoši tam, ka, ja tur ir koncerts uz 500-600 cilvēku klātbūtnē, tad visas šīs lietas paliek aktuāls. Tas nav gluži tā vienkārši, ka nekas nav iespējams. Tad tas ir jāatrisina. Jā, to mēs esam arī, tātad nobeigot šo tēmu, loģistika ieejas zonā un ieejas daļas pārbūve, viņa, teiksim, atrisinās daudz ko. Un ja mums izdosies piebūvu iztaisīt ziemeļpusē, šī lieta paliks pavisam laba, jauna un teiksim, pavisam savādāk izmantojama. Nākamais jautājums ir par visu to baznīcas ķermeni. Tātad tornis šobrīd ir vāji izmantots, jo viss torņa ķermenis faktiski ir tāds tā kā tehnisks, viņš netiek publiskai apskatēji un lietošanai izmantots. Tur ir iekšā tāds trepīts, kurš ir vairāk tehnisks un tur nevar faktiski cilvēks tā īsti ielaist. Līmeņi nesakrīt. Bēniņiem, piemēram, lieliskiem bēniņiem nesakrīt līmeņi ar tām platformām, un lifts tur nepietur. Tātad mums tur ir kaut kāda ideja, vai ne? Jā, mums ir ideja viens, kad uztaisīt to, rekonstruēt esošo liftu, uztaisīt to liftu šahtu caurspīdīgu, lai var redzēt visus līmeņus, un arī uztaisīt kājām gājējiem to lietu pieejamu, uztaisot pareizās proporcijās kāpnes pa torņa perimetru, kurās varētu būt arī ekspozīcijas. Jā, un atklājums bija tie bēniņi, vai ne, kur parasti cilvēki nenokļūst, 2 līmeņu bēniņi, 3 līmeņi faktiski. Tā kā mēs ieraudzījām, es nebiju nekad redzējusi Pētera baznīcas bēniņus, domāju, ka ļoti daudzi nav redzējuši, un tā kā mēs tur pirmo reizi iegājām, tas ir tāds eksponēšanas vērts, gan vecās, kā izskatās tās vēlves no augšpuses sānu jomos, gan arī vidusjomā jaunā padomu laikos izbūvētā konstrukcija, kurā ļoti interesanti varētu atspoguļo arī to konstruktīvo sistēmu, kā tika atrisināts ātrās un vieglās metāla kopnes konstrukcijās. Tas viss tāda ļoti interesanti iespēja atstāt. Tas ļoti interesanti visiem to arī eksponēt un parādīt. Jā, un tas ir koncepcijas ietvarā iekšā šobrīd ielikts kā viens temats, kurš varētu baznīcu padarīt ārkārtīgi interesantu apmeklētājiem. Priekšpēdējā tēma ir, vai mēs un kā mēs varēsim atvērt pagrabus zem esošās baznīcas ēkas. Tad mēs tur zinām, tur ir daudz pētījumu bijuši un tur ir kapličs apakšā un viņas ir daļēji tur aizbērts visādos stāvokļos pēc tā pēdējā ugunsgrēka un pēdējās pārbūves. Bet mums tiešām ir liela cerība, ka ar ļoti uzmanīgu rīcību un secīgi pēc kārtas ejot iekšā tajā baznīcas pazemē, mēs iegūsim papildus telpas un varēs izmantot arī tām laicīgajām funkcijām un garīgajām funkcijām vēl papildus telpas zem baznīcas. Vai ne? Bet šis ir tāds neskaidrs jautājums, jo viņš būs ļoti lēns, viņš būs jādara uzmanīgi arheoloģijas uzraudzībā, pētnieku uzraudzībā. Tas droši vien prasīs daudz laika, bet nekāda steiga tur nav. Tas ir jādara uzmanīgi un lēni. Un tad ir vēl 4. tēma, ir ko darīt ārpus baznīcas un vai var kaut ko darīt ārpus baznīcas. Un te mums ir dažas idejas, Anita, pasaki. Tu domā par tām piebūvēm, kas varētu būt klāt, un arī par to centrālo reformācijas laukumu. Jā, es domāju par to visu, kas ir ārpus ķermeņa. Vēl es gribētu piebilst, ka mums jau trūksto telpu, lai tieši tās administrācijas telpas, lai dabūtu viņas iekšpusē, negribētos iejaukties tajā baznīcas iekštelpas struktūrā. Mums gan bija mēģinājumi visādi ar skicēm, bet
bet tomēr nobeigumā tomēr labāk ir kaut ko pielikt ārpusē, labi izskatīgi, kas arī bija vēsturiski, kādreiz baznīca bija apkārt. Ļoti daudz noliktavu aplipinātas apkārt. Mēs tagad tā kā nemēģināsim lipināt, bet mūsdienīgās formās uzliksim 2 piebūves pie ziemeļu fasādes. Vēlētos uzlikt, jā, un tad tur būtu gan administrācijas telpas, kas varētu būt atsevišķi pat pieejamas tajā brīdī, kad baznīcā ir kādi citi pasākumi, lai norisinātos blakus, un vēl būtu tā papildus ieeja arī lielām turistu grupām, un būtu iespējams arī ņemot šodienas situāciju un risināt jautājumu ar zemi, ka tur varētu būt arī vēl viena publiskā telpa liela, laicīgām vajadzībām, bet arī vienlaicīgi viņi izmantot kā drošo telpu. Jā, tas ir tas izaicinājums izbūvēt pazemi zem reformācijas laukumu baznīcas priekšpusē. Tas ir liels izaicinājums, bet arī milzīga iespēja, jo mēs varētu šeit iegūt ievērojumu izmēru istabu, kur varētu izmantot dažādām vajadzībām, tām pašām konferencēm vai ne, un arī garīgām vajadzībām, garīgām praksēm, piemēram, meditācijas vai svētdienas skolām vai kaut kādiem koncertiem nelieliem, bet tas, ko tu pieminēji ļoti labi, ka šī aktualitāte par drošās telpas radīšanu pilsētas centrā, viņa ir šobrīd ļoti saprotama no tā stāvokļa, kādā mēs esam, bet viņa ir arī svarīga kaut kādiem citādiem apstākļiem, ja, piemēram, ir kaut kādi plūdi vai kaut kādas vispār dabas stihijas nelaimes vai kas. Mums jau ir arī jādomā par to, kur mēs liekam mākslas darbus, kā mēs evakuējam mākslas un artefaktus, un kur viņi paliek kaut kādā kritiskā brīdī. Un mēs diskutējam daudz par šo tēmu arī ar Nacionālo kultūras mantojuma pārvaldi, tur bija vesela konference par šo tēmu, un šis ir jārisina kaut kā, un šādu telpu radot, mēs vairākas lietas varētu atrisināt. Mēs varētu gan cilvēkus paglābt kādā kritiskā brīdī, gan arī mākslas darbus. Tā kā mēs ļoti, ļoti ceram, ka mēs varēsim realizēt šīs lietas, kuras ir iecerētas ārpus vēsturiskā būvķermeņa. Bet šis, protams, saistīts ar vienu jautājumu, tas ir jautājums par zemi. Šī brīža situācija ar zemes īpašumiem ir tāda kontroversāla, jo vecie baznīcai piederošie zemes īpašumi šī brīdī baznīcai nepieder. Dažādu apstākļu dēļ tas ir noticis, bet ir milzīga liela tāda vēlēšanās un cerība, ka mums izdosies noštimmēt visus tos instrumentus uz vienas nots, jeb uz vienas toņkārtas, lai varētu tās zemes lietas sakārtot un patiešām varētu realizēt šīs visai vērienīgās ieceres kaut kādā pārredzamā nākotnē. Jo tas ir jādara arī diezgan ātri, un tas pirmais, kas ir jādara ātri, ir jātiek skaidrībā ar to zemi. Jo tas, ko mēs te visu esam sadomājuši kopā ar baznīcas cilvēkiem un visur rādījuši, gan Nacionālā kultūras mantojuma pārvaldē, gan pilsētā, gan baznīcas virsvadībai, viņi varēs realizēt tikai tad, ja mēs to zemi tiešām baznīcai tiks atgriezt. Bet tāda cerība ir. Mēs jau ļoti uz to ceram un arī ticam, ka tas tā notiks. Jā, un mums droši vien ir jāpasaka, Anita, ka tas ir tāda liela privileģija strādāt ar šādu tēmu. Un mēs, protams, esam ļoti arī cerību pilni, ka mēs turpināsim šo darbu, ka mēs varēsim turpināt, un mēs tiksimies varbūt kaut kādā nākamajā sesijā, kādā nākamajā informatīvā ziņojumā par to, kas notiek tālāk, jo te jātais būs projekti, būs jāatrod, atbilstoši celtnieki, izpildītāji, lai tas būtu labā kvalitātē. Tā kā nākamais droši vien būs projektu izstrāde. Un paldies jums par interesi un par uzmanību šodien. Un ceram atkal uz nākamo tikšanos.